Izrāde ir par parastu pelēkās ikdienas nogurdinātu laulāto pāri. Viņš slēpjas aiz avīzes un domā par iedzēšanu, bet viņa ir uzvilgusies un neapmierināta. Jautrība sākas tad, kad sievai jālūdz hipnotizētāja palīdzība, jo vīrs dzērumā noslēpjas naudu un nespēja atcerēties, kur to licis. Nu ko lūri? Gribējies kājā, vai? Nu, pārēsāk, jums atstāja iesprūdus. Atklājies, ko tas cits nav iesprūdus. Atnāci pielāčot 40 latus nokārt. Trenies uz mājām, un tu pēkura kā vēl sarī uz mājām. Mēs nekur neiesim. Iesim, kāvelis, aizteriesiet. Nē, mēs nekur neiesim, kamēr nebūsim tevi notipnotizējuši. Sasapņojies šito redzēju. Vai profesori, nevamies uz mājās. Tās noteikti nav līdzīgs man ikdienā, es neesmu tāda histēriķa. Diezgan grūti bija atrast to vidusceļu un tēlu sevī, bet skaista loma. Prieks bija spēlēt tiešām. Es lūdzu, izbeidziet, es nevaru noskatīties, kā jūs izdarībojaties smartdarbīgi ar manu pacientu. Tas nav humāni, ko jūs darat! Hipnotizētāja lomā ieties Jānis Jarāns, kurš uz Daugavpils teātras skatuves kāpja otro reizi šajā sezonā. Pirms tam mākslinieks spēlējis vienu no galvenajām lomām izrādē Vasaras salgriežu burvestības. Var jau traģēdijas spēlēt sataisa nopietnu ģīmi, ja, tā, nu, runā, iemācās tekstu un tad doma, un tad iet tikai to līniju, caur kuru līniju velkt savu režisors, caur kuru vietu velkt to lugu cauri. Bet komēdijā, lai viņa būtu smieklīga un lai nebūtu tikai vienkārši smieklīga, kas pateicoties Lūša kungam, režisoram, kurš taisa izrādes, veido izrādes tādas, kuras komēdijas veido tādas, kur cilvēki smējās, un tad viņš saprot, par ko viņš smējas. Kolosāls kolēģis. Mēs ar viņu jau kopā strādājam otrajā izrādē, un tie paši labākie vārdi. Es ceru, ka viņam arī par mūsu teātri viegli, graciozi, skaisti vienkārši. Fantastiski bija sastrādāties. Izrāde ir interesi noskaties arī krievu varianta galvenās lomas stēlotājs, atzīstot, ka stāsts ir tas pats, taču izrāde jau cita. Patiesībā izrāde ir pavisam citādāk. Iznāk situācija komēdija no dzīves. Varētu teikt drāma ar humora elementiem. Izrāde ir pavisam citādāk. Tādēļ arī skatītājs tai būs cits. Krievu valoda tomēr ir bagātāka un ņemot vērā, ka šeit ir iekšā tāda, nu, skatuviskie lambu vārdi daudz, ja, tad latviski nācās daudz vietas pārrakstīt faktiski pa jaunu, lai nezaudējot jēgu, varētu aiznest nu, to domu līdz skatītājiem. Bet tā es domāju, ka publika saprata. Pilnā skatītāja zāle, aplausi un smiekļi bija labākā liecība par to, ka režisori un aktieru kopīgais darbs izdevies.